Civilās aizsardzības sfērā nepieciešami ievērojami uzlabojumi, it īpaši sadarbībā starp dažādiem novadiem un pilsētām. Latvijas pašvaldību vadītājs šodien pulcējās Rīgas pilī, lai kopā ar valsts prezidentu Egilu Levitu apspriestu arī citus aktuālus jautājumus, kas vietvarām rada bažas. Sanāksmē līdzi sekoja Krišs Škairis. Tikšanās ar valsts prezidentu Egilu Levitu šodien Rīgas pilī pulcēja pašvaldību vadītājs no dažādām pusēm. Pilsētu un novadu vadītāji ar atsevišķiem ministriem un prezidentu pārunāja pakalpojumu pieejamību tautsaimniecības izaugsmai novados pēc administratīvi teritoriālās reformas, enerģētikas un skolu tīkla sakārtošanu, kā arī civilās aizsardzības jautājumus. Tikšanās mērķis – valstī un pašvaldībām gūt kopēju priekšstatu par šīm jomām. Civilās aizsardzības nozarē galvenais uzlabojums – sadarbība. Gan starp dažādām pašvaldības, gan valsts un pašvaldības līmenī. Latvijas pašvaldības savienības vadītājs Gints Kaminskis norāda, ka ar novadu mēriem jau iepriekš bijusi kopīga tikšanās. Tajā arī jums ekspertiem pārunāt turpmāki uzlabojumi. Mums bija tā iespēja sapulcināt pie sevis uz tikšanos ar pašvaldību vadītājiem. Nu, Latvijā es uzskatu, ka viens no labākajiem ekspertiem, un faktiski šī diskusija ir sākusies, kā tad jādara. Šodien jau nav jāiedod recepte, ir jāizanalizē monitorings par tām vietām, kur kaut kas nav izdevies, tā skaitā. Covid jautājums, tā skaitā, Ukraiņa jautājums, tā skaitā, plūdu jautājums, kas bija tikko. Nepieciešamības gadījumā par vajadzīgu var kļūt arī civilās aizsardzības sadarbība starp valstīm. To šodien īpaši uzsver pierobežu pašvaldību vadītāji. Piemēram, atsevišķās Jelgavas novada vietās ugunsdzēsējiem loģiskāk būtu steigties palīgā no Lietuvas, nevis no kāda Latvijā esošā depo. Un otrādi, ir gadījumi, kad Lietuvas pusē Latvijas ugunsdzēsēji var būt pat pieejamāki. Ukrainas karš maina izpratni, īpaši mums Baltijas reģionā, kas ir civilā aizsardzība, un ka no pašvaldībām un arī valsts puses tiek prasīta pilnīgi cita līmeņa pilotāža. Un arī redzot šīs izpausmes, nu vēl nesen es biju Ādažmēris, un mums bija plūdi teju katru gadu, Jēkabpilī šogad bija ļoti liela plūdi. Ir skaidrs, ka ir lietas, ko būtu jāplāno lielākā mērogā. Vēl viena sastrādāšanās pakāpe krīzes situācijās – valsts vai pašvaldība iestāž kopīgs darbs ar privāto sektoru. Arī tas jau izmantots, piemēram, Jēkabpils plūdu gadījumā. Tomēr arī šajā ziņā savi uzlabojumi ir, norāda tikšanās dalībnieki. Krišs Škairis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.